Labrīt visiem! Labrīt! Man atnāca paziņojums, ka dievkalpojums sākās. Cik labi, ka mums ir gudrie telefoni. Droši nākat iekšā vēl. Es vēlos ar jums apskatīties pašā sākumā vienu rakstvietu, un tad mēs kaut ko kopā izdarīsim. Un tā mums būs tātad Efeziešu vēstule, 1. nodaļa. Un tad ir mums, man liekas, 16. pants ir. Jā, es sākšu no 15. izlasīšu, ne visu lūkšanu, bet no 15. panta ir teikts, tādēļ arī es dzirdēdams par jūsu ticību kungā Jēzu un par jūsu mīlestību uz visiem svētajiem, nemitos pateikties par jums pastāvīgi pieminēdams jūs savās lūkšanās. Un šo pantu lasot, mēs ļoti daudz lietojam šo pantu, lūdzot par sevi, par citiem cilvēkiem. Ja tev trūkst idejas, kas ir tas, par ko lūgt, par ko ielikt savu ticību, kur ielikt savu pārliecību, tad šī ir viena rakstvieta, ko tu vari paņemt. Un tu vari lūgt to par sevi, jo apustulis Pāvils, viņš raksta šai draudzē, un viņš raksta ne tikai tai draudzē, bet viņš raksta kristiešiem vispārīgi, un viņš saka, ka viņš to dara regulāri. Viņš saka, katru reizi, kad es par jums atceros, un tā tur ir būtībā ielikts 3 lietas, kuras viņš lūdz par cilvēkiem, bet svarīgi tas, ka Dievs ir tas, kurš dod šo atklāsmi un izpratni par Dievu, un mēs varam daudz runāt par Dievu, un mēs varam lasīt daudz vārdu, bet Dieva vārds mums skaidri saka, ka Dievs ir tas, kurš dod spēku pieaugt mums. Dievs ir tas, kurš piešķir spēku mums pieaugt. Un tā ir svarīga lūkšana, ka mēs lūdzam par sevi, mēs lūdzam par saviem cilvēkiem, saviem draugiem. Bet tas uzsvars, ko es šodien gribu mazliet uzlikt, ir tas, kad lasīju kādu grāmatu par vispār Efeziešu vēstuli studējot, un viņš pieminēja to faktu, ko es jau biju ieraudzījis kaut kādu laiku atpakaļ, bet varbūt nebija tā kā īsti iedziļinājies. Tā lieta, ko Pāvils viņš saka 15. pantā, viņš saka, tādēļ arī es dzirdēdams par jūsu ticību kungā Jēzu un par jūsu mīlestību uz visiem svētajiem, nemitos pateikties par jums pastāvīgi pieminēdams jūs savās lūkšanās. Un tad šis grāmatas autors, viņš teica tāds vārdus, viņš saka, parasti tanī brīdī, kad mēs dzirdam labas lietas par citiem cilvēkiem, mēs pārstājam par viņiem lūgt. Un viņš saka, bet patiesībā tanī brīdī, kad cilvēks ir uz pareizā ceļa, kad cilvēks ir Dieva gribā savā dzīvē, tā ir tā vieta, kurā viņa dzīvē visvairāk būs uzbrukumi. Jo kamēr mēs esam neitrāli, mēs esam augsti, mēs esam pasīvi, mēs nesakojam Dievam savā dzīvē, tikmēr īsti vēlnam nav iemesla mums uzbrukt. Mēs neesam viņam drauds nekādā veidā. Bet tanī brīdī, kad tu zini kādus cilvēkus, kas ir sākuši sekot Dievam vai kuri ir atgriezušies pie Dieva, viņi bijuši labu laiku apakaļ un tad kaut kas ir noticis viņu dzīvēs, tas ir tas brīdis tieši, kur mēs sākam lūgt par šiem cilvēkiem, lai Dievs dod šo gudrību un atklāsmi, lai Dievs palīdz viņiem staigāt. Un es zinu, ka mūsu vidū ir daudz tādu cilvēku, kas ir ienākuši šī draudzē, bet šis ir tieši tas laiks, kad šis cilvēks ienāk draudzē, nepārstāja par viņu lūgt. Varbūt tu esi lūdz par viņu gadiem ilgi, bet pēkšņi viņš uzrodās, un tad slava Dievam, lūkšana ir uzklausīta, es varu ķerties pie nākamā cilvēka. Bet šis ir tas brīdis, kur tieši mēs sākam vairāk lūgt un lūgt šo konkrēto rakstvietu. Un es tev aicinu šodien piecelties kopā ar manīm. Es jau esmu piecēlies, ja tu vari, ja tev ir grūtības, nav problēmas. Un es gribētu, ka tu... Es domāju, kā mēs to varētu vislabāk izdarīt. Droši vien vislabāk, ja tu atrod sev kādu blakus stāvošo cilvēku, visi pastieti atrodat sev pāri šobrīd. Un ja tev nav, un ja tu redzi kādus, kurš stāv, kuram nav, esi tas drosmīgais pieeja klāt,
Tev, Luīs, droši vien ir. Visiem ir atrast pāri. Varam pacelt rokas, kam trūkst kāds. Jā, jūs varat arī trietā palikt, ja viss kārtībā, jā. Un paņemsim šo rakstvietu un vienkārši lūksim viens par otru. Tas, kas tev blakus stāv, tu lūdz par šo cilvēku, un es nezinu, kas par mani lūgs, bet es... Jā, starp citu. Luīza varēja ar Armanu nākt mainīties, varbūt Armans var nākt pie manis, un Luīza iet pie Artūra, un drīkstā, piedodat, es jūs te iztraucēju. Man vajag vienkārši piemēru. Un tas, ko mēs darām, mēs ņemam šo rakstvietu un vienkārši lūdzam viens par otru, un es likšu iekšā Armana vārdu šīs rakstvietās. Jūs nedzirdēsiet, kuru vārdu Armans ieliek, jo viņam nav mikrofons. Bet tu lūdz par savu blakus stāvošo, un tā ir īsa lūkšana, tā nav pusstunda, bet vienkārši ieliec savu sirdi un tic, ka tas, ko Dievs vēlās, lai mēs lūdzam šajā brīdī. Okay? Tēvs, mēs nākam tavā priekšā Jēzus vārdā, un mēs pateicamies, Tēvs, par to, ka tavs vārds ir gaisma mūsu dzīvēs, ka tavs vārds ir dzīvība mūsu ikdienā, Tēvs, un es tev pateicos, ka tavs vārds tas, kurš atklāja tavu gribu, un es šajā brīdī, Tēvs, gribu lūgt par Armanu, par savu brāli, Tēvs, un es tev pateicos, ka viņš ir tavā gribā, ka viņš staigā tavā vārdā, Tēvs, bet es turpinu lūgt, un es gribu, Tēvs, un es prasu saskaņā ar tavu gribu, Tēvs, ka tu viņam dod gudrības un atklāsmes garu, Jēzus vārdā, ka viņš var tevi labāk izprast, Tēvs. Es lūdzu, Tēvs, ka tu apgaismo viņa gara acis, viņas sirds acis, Tēvs, ka viņš var saprast tavu vārdu, viņš var saprast, Tēvs, tavu patiesību, ka tā kļūst par realitāti viņa dzīvē, Jēzus vārdā. Es lūdzu, ka viņš var saprast, kāda ir šī mantojuma bagātība viņa dzīvē, to, ko Kristus ir izdarījis priekš viņa, to, ko Kristus ir paveicis, un ka viņš var satvert šo mantojumu, ka viņš var dzīvot šī mantojumā. Jēzus vārdā es prasu, ka viņš var saprast šīs lietas. Un Tēvs, nākamā lieta, ko es lūdzu, ka tu, Tēvs, viņam palīdz ieraudzīt tava spēka varenību un šī spēka varenības izpausme viņa dzīvē Jēzus vārdā, ka tā ir realitāte šodien, ka tā darbojās šī brīdī pie Armana, Tēvs, katru reizi, kad viņš izstiep savus sirds rokas, izstiep savus ticības rokas pret tevi, es pateicos, ka tavs spēks, tas atraisās un darbojās viņa dzīvē. Un nākamā lieta, ko es lūdzu, ka viņš var ieraudzīt, kāds ir šī autoritāte viņam dot viņa dzīvē, staigāt pār visiem ienaidnieku spēkiem, ieraudzīt, kur viņš atrodas Kristu, kas ir viņa autoritāte, viņā ielikt cauri Kristu, Tēvs, ka viņš var stāties pretīm tumsas spēkiem, savām domām, kas nenāk no gaismas, bet no tumsas, ka viņš var stāvēt, Tēvs, šaubām pretī Jēzus vārdā, un ka viņš var lietot Jēzus vareno vārdu, un kad šīs lietas tās atkāpjās un bēg no viņa dzīvēs. Es tev pateicos un slavēju, ka tu esi tas, kurš turpina savu darbu viņa dzīvē, ka tu turpini strādāt pie Armana, Tēvs, ka tev ir labākie nodomi, tev ir labākie plāni un ka viņš var nostabilizēties un stipri stāvēt, Tēvs, šī patiesībā. Jēzus vārdā es tev pateicos un slavēju, Tēvs. Amen. Amen. Slavu Dievam. Vai tu esi uzcelts? Amen. Tas, ko mēs iegūstam paralēli tam. Tas, ko mēs vēl darām šajā draudzē, mēs gribam kopā pielūgt un slavēt Dievu. Un tas, ko mēs darām, mēs ticam par slavēšanas grupu, mēs ticam par mūzikas grupu, par cilvēkiem, kas mīl Dievu, bet kas arī māk spēlēt instrumentus. Ja tu esi tas, kurš māki zīmēt, skečot vai es nezinu kaut kā, tu arī var izpaust sevi slavējot Dievu, bet mums ir vajadzīgi, kas spēj spēlēt instrumentus saskanīgi tā, ka tev ir patīkam klausīties. Bet kamēr mēs ticam, mums šī grupa, viņa garīgajā pasaulē ir, bet mēs aicinām tos cilvēkus, kuri zina, ka viņi nāk šeit priekšā. Ja tu vēlies būt šeit priekšā, tu arī var nākt, lūdzu, piebiedrojoties Arman, tev arī jānāk. Jā, un mēs dziedam dziesmas uz ierakstiem, un
Es neredzu nekādu starpību tādā ziņā, kad dziedāt dziesmas. Mums vēl kāds ir. Sandra nenāk šodien, ja? Viss kārtībā. Okay. Ja ir vēl kāds droši, mēs kaut kā maz esam. Adrians, nāksi? Jā, un mums ieraksti, viņi dod mums tikai pamatu, lai mēs varētu būt šajā atmosfērā. Es, kad atgriezos, es sāku iet draudzē, kur lietoju melnās grāmatiņas, kas bija uz pusi mazāks kā šī mape. Un arī tās varēja izmantot, vienkārši dziedāt tikai vārdus, kas ir šīs dziesmās, bet tas, ko mēs draudzē vienmēr aicinām, mēs dziedam vārdus, bet mēs pieliekam savu sirdi tajā, mēs ieliekam savu ticību tajā. Un tas ir tas, kas ir svarīgi, jo Dievs, viņš nemājo mūsu galvā, viņš mājo mūsu sirdīs, un viņš vēlās šodien ar tevi un mani sastapties, viņš vēlās pieskarties tev un man, un šī tā atmosfēra, pielūgsmes un slava atmosfēra tā, kas palīdz satikties ar Dievu. Amen. Ja tu šodien atnāci un tev ir, mēs varam, tā dziesma var palikt, varbūt apakšā vēl. Un tu saki, man ir vajadzīgs glābējs. Man ir vajadzīgs glābējs. Varbūt es par viņu esmu dzirdējis, varbūt es pat esmu nācis baznīcā, varbūt es pat esmu it kā kaut ko ar muti teicis, Jēzu kļūst par manu kungu, bet neesmu, tas lēmums nav bijis tāds izšķirošs manā dzīvē. Bet tu saki, man ir vajadzīgs glābējs. Tad vienkārši lūksim. Jēzus ir šeit. Viņa klātbūtne šeit, viņš ir paveicis visu, kas ir nepieciešams, viss, kas no mums ir vajadzīgs teikt, tu man esi vajadzīgs. Un tas, ko tu arī vari pats lūkšanā teikt, Jēzu, tu man esi vajadzīgs. Es pieņemu tavu glābšanu savā dzīvē, man ir vajadzīgs, ka tu piedod manus grēkus, ka tu šķīstī man no visas netaisnības. Es gribu, ka tu esi manas dzīves kungs. Es gribu, ka tu vādi manu dzīvi. Es atdodu savu dzīvi tavās rokās. Paldies tev, Jēzu. Paldies tev, Jēzu. Un ja ir kāds cilvēks, par kuru tu domā tagad, kāds, kurš nav vēl glābts, es aicinu tev šajā brīdī lūgt par to cilvēku. Vienkārši lūksim. Labi, es ticu, ka jums katram ir apkārt kāds kaimiņš, ģimenes loceklis, darba biedrs. Tēvs, mēs Jēzus vārdā nākam pie tevis, Tēvs, un mēs pateicamies, ka tu esi glābējis visiem cilvēkiem, un tavā vārdā ir teikts, ka Jēzus asins, viņas ir visu cilvēku grēkus nomazgājušas. Es pateicos, ka tu esi glābējis visiem cilvēkiem, un mēs lūdzam, Tēvs, lūdzam par katrs par to cilvēku, ko tu, Tēvs, mums atgādini, un mēs lūdzam, Tēvs, ka tu atver viņu gara acis, ka viņš var ieraudzīt, Jēzu, ka tu esi tas, kas esi viņiem vajadzīgs, ka viņiem nav jābēg no Dieva, viņiem nav kaut kur jābēg, jāskrien un jāmeklē, tu esi šeit. Tu esi klātesošs blakus tai vietā, kur šis cilvēks atrodās, un es pateicos, Tēvs, ka tu, Tēvs, atver viņu gara acis ieraudzīt, ka Jēzus ir glābējs priekš viņa Jēzus vārdā. Tēvs, paldies, ka tu sūti strādnieks pie viņa. Tēvs, ka tu sūti strādnieks cilvēkus, eņģeļus, situācijas, Tēvs, kas viņu uzmanību pievērš tev, Tēvs, Jēzus vārdā. Paldies tev. Paldies tev, ka tu esi spēcīgs un tu darbojies, Tēvs, viņa dzīvē. Tēvs, paldies, Jēzu, ka tu vēlc šos cilvēkus pie sevis, jo tā ir tava griba, tu nevēlies, ka kāds pazustu, bet ka ik viens nāk pie patiesības atziņas. Mēs pateicamies, Tēvs, par glābšanu, Tēvs, šiem cilvēkiem, Tēvs, par evaņģēliju, Tēvs, kas atskan viņu dzīvēs, ka tas aizsniedz viņus, Tēvs, Jēzus vārdā. Tēvs, paldies tev, Tēvs. Es tev pateicos arī par šiem svētkiem, kas bija vakar. Tēvs, tev pateicos par šo valstu un par šo vietu, kur mēs esam, Tēvs, ielikti. Es tev pateicos par to, ka mēs varam dzīvot, Tēvs, brīvībā, ka mēs varam sludināt vārdu, ka mūsu bērni var augt brīvā zemē, Tēvs. Es tev pateicos un slavēju, ka mēs varam baudīt šīs lietas, Tēvs, ka mums ir iespēja, un tavs vārds saka, ka katrai tautai ir nolikt šis laiks, kad viņiem meklē tevi un atrast tevi, Tēvs, un mēs pateicamies, ka šī zeme, ka tā ieraug tevi un ka tā sastop tevi, ka Tēvs cilvēki, kas dzīvo šī valstī, Jēzus vārdā, ka viņu sirds ir atvērts pret evaņģēliju, ka viņu prāti ir atvērti. Mēs pateicamies, Tēvs, par šo vēlīno lietu, Tēvs, šī valstī.
Es Tev pateicos par kalpotājiem, par Tavu garu izliešanos šī valstī, Jēzus vārdā, kas aizsniedz cilvēkus, Tēvs, kuri Tevi nemeklē, bet Tu viņus meklē, Tēvs, kas aizsniedz šos cilvēkus tajās visstumšākajās un pamestākajās vietās, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Jēzus, ka Tu esi vienīgais, no kā nāk dzīvība, no kā nāk atbrīvošana, no kā nāk jauna cerība dzīvē. Es Tev pateicos, Jēzus, ka Tu esi atnācis, lai ikvienam būtu dzīvība un dzīvības pārpilnība, un mēs lūdzam par Latviju, mēs lūdzam, Tēvs, par cilvēkiem, par visiem, kas ir šī zemē, par tiem, kas ir katros amatos augstos. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka viņi var sadzirdēt Tavu balsi Jēzus vārdā, ka mēs kā Kristus miesa varam, Tēvs, būt apģērbti ar spēku un būt drosmīgi iziet, Tēvs, iziet katrs savās ģimenēs, savās darbvietās, Tēvs, nes šo vēsti, būt drosmīgiem, Tēvs, būt, Tēvs, patiesiem, būt, Tēvs, nodevušiem darīt šīs lietas Jēzus vārdā, jo Tu esi mūs aicinājis šeit būt un šeit kalpot, Tēvs, šī zemē. Mēs Tev pateicamies un slavējam, Tēvs, Jēzus vārdā. Amen. Un pasties uz savu kaimiņu, pasaka, es arī Tev priecājos redzēt šodien. Halleluja. Paziņojuma laiks. Slava Dievam. Šodien ir diezgan daudz paziņojumu, tāpēc es pacietīgs, uzmanīgi klausies un nepalaidu garām to, kas uz tevi attiecās. Pirmkārt, labrīt, labvakar vai labdien, kad tu skaties šo dievkalpojumu. Mums prieks, ka tu esi pieslēdzies un ka tu gribi dzirdēt Dievu vārdu. Un tā tad arī tev informācija par to, kas notiek draudzē. Katru svētdienu dievkalpojumu notiek 11. Viņi tiek ierakstīti un vēlāk arī ir redzami draudzes Facebook lapā, gan arī draudzes mājaslapā godība.lv. Starp citu atgādinu, kad varbūt kāds attālināts skatās vai kāds no jums jūs vēlaties iegādāties kādu no grāmatām, kas ir grāmatu galdā, un varbūt ir pagājis jau svētdiena, un tu atceries, es taču gribēju to grāmatu nopirkt, galīgi aizmirsu. Tad tu ieej godība.lv, atver grāmatu veikalu, un tu vari izvēlēties grāmatu, kuru tu gribi nopirkt, un tu vari viņu saņemt nākamajā svētdienā, jo tu būsi jau samaksājis, vai arī, ja vajag, mēs tev varam viņu nosūtīt, tie, kas skatāties attālināti. Tā kā tas ir ļoti, ļoti vienkārši izdarāms, jo tās grāmatas, kas tur aizmugurē ir un ko mūsu draudze arī tulko, viņas ir pilns ar ticību. Un es ticu, ka tās ir izmainījušas daudziem cilvēkiem dzīvi, izpratni par to, kas ir ticība, kā ticība darbojās, un Bībele saka, taisnais no ticības dzīvos. Mums ir jāsaprot, kā tā ticība darbojās. Tāpēc, ja tu neesi kādu grāmatu vēl lasījis, noteikti pieeja pie grāmatu plaukta un papēti un paņem. Tālāk, Luīze ir cilvēks, pie kura var iegādāties grāmatas. Tā kā, ja jūs gribat, un neviens tur nav, kas jums var viņas notirgot, tad meklējiet Luīzi. Tad trešdienas dievkalpojumu katru trešdienu no 7:30 līdz apmēram 9 mums ir lūkšana dievkalpojumi. Mēs nākam un mēs lūdzam. Mēs kopā slavējam, mēs mazliet dalāmies ar Dievu vārdu. Un parasti tie ir tādi ļoti īpaši dievkalpojumi, jo mēs runājam no sirds uz sirdi. Un Dievs katru no klātsošiem var lietot, un tās lūkšanas vienmēr ir ļoti labas. Un neviena lūkšana nav veltīga. Neviena lūkšana nav veltīga, kur mēs esam lūguši saskaņā ar Dievu vārdu un ticībā, viņas darbojas un viņas nes rezultātus. Nākamā svētdiena mums ir mēneša pēdējā svētdiena, un šajā dievkalpojumā kalpos misionārs un rema pasniedzējs Džošs Sirat. Tātad nākamā svētdiena dievkalpojumā mums ir vieskalpotājs, tā kā esi gatavs tam. Noteikti nāc. Nākamā svētdiena arī ir lielo jauniešu pēcpusdiena. Tas ir pēc dievkalpojuma apmēram ap kādiem 1:30 tepat draudzē mēs paliekam, un mēs esam aicinājuši arī viesmācītāju, ka viņš arī piedalās, jo viņš arī ilgu laiku ir bijis jauniešu kalpotājs. Es ticu, ka ir labas lietas, par kurām viņš varēs padalīties. Un ja tev ir kādi jautājumi, kurus tu gribētu uzdot viņam, varbūt laicīgi jau padomā, ja grib, var arī man iesūtīt, un es varu tad viņam laicīgi iedot, lai viņš var padomāt. Tad vēl tuvojas Ziemassvētki. Tuvojas, vai ne? Kurš to ir izmanījis jau? Jā, Latvijas svētki ir pagājuši, tagad būs tāds bums, ja, kad man liekas, ka nevienā veikalā nevarēs iet bez Ziemassvētku mūzikas. Zvaniņš skan. Labi, mums arī drīz sāk skanēt, un tāpēc es te skanēšu priekšā, lai atgādinātu jums par lietām, kurās mums ir vajadzīga palīdzība. Mums ir vajadzīga palīdzība Ziemassvētku telpu dekorēšanā uz Ziemassvētkiem. Un ne tikai varbūt fiziska palīdzība, bet arī palīdzība ar idejām. Varbūt tu esi cilvēks tāds radošs un tev
tev patīk radīt lietas, un tu redzi un var iztēloties, un tev vienkārši vajag vietu, kur to īstenot. Tad mēs piedāvājam tev iespēju. Tu vari pieteikties pie Luīzes. Luīze cilvēks, kas parasti koordinē to visu. Vienkārši pie viņas, ka man ir kādas labas idejas, pat arī nav, es labprāt gribu palīdzēt. Tā kā neaiziet šodien prom, nepieiet pie Luīzes un neparunājiet ar viņu. Tad vēl man ir vajadzīgi palīgi lapu grābšanā. Nu tā sanāk, kad jā, redzi, man tik vajag pieminēt. Bet, es zinu, tātad Rūti jau man ir pieteikusies, ir vēl kā cilvēks, kas varbūt par nedēļu var vai sestdienā, vienalga, par nakti laikam tikai grūti būs grābt. Piesakies pie manis, mēs varam sarunāt laiku, kas tev ir izdevīgs. Mums ir grābeklis, ja tev ir savs mīļais grābeklis, protams, var ņemt savu mīļo grābekli līdzi. Mēs sagādāsim maizus, kur tās lapas sakraut, bet pamatā tas zālais, kas te apkārt ir, tie bērzi beidzot ir nometuši lapas, un mēs viņus varam sagrābt. Tātad, tad vēl 16. decembris mūsu draudze piedalīsies Ziemassvētku pasākumā pansionātā Līgotnes. Tas ir pansionāts, kurā jau vairāk kārtīgi cilvēki no mūsu draudzes ir bijuši, stāstījuši labo vēstu pansionāta iemītniekiem, dziedājuši, izrādījuši mīlestību, runājušies ar šiem cilvēkiem, un mēs gribam to darīt arī Ziemassvētku laikā. Un 16. decembris, tā ir sestdiena, kad mēs to darīsim, un ja tu arī gribi piedalīties, tad lūdzu piesakies pie manis, jo mēs tad plānojam transportu. Vēl viena lieta, kā tu vari šajā, ja tu nevari varbūt piedalīties vai vari un vēl gribi palīdzēt, tad iespēja Ziemassvētku dāvaniņām. Ziemassvētku dāvaniņu veidošana pansionāta iemītniekiem. Un mums ideja radās, patiesībā Aivara ideja tā bija, ka būtu labi, man liekas, ka tad tas personīgāk kļūst, ja mēs varam izgatavot dāvaniņu kādam cilvēkam. Nevis vienkārši mēs aizjām uz veikalu un tagad daudzumā sapērkam un sadalām, bet pieņemsim, mēs ar Aivaru izdomājam, mēs konkrētam cilvēkam, mēs varam pat uzzināt konkrētus vārdus, viņam pajautāt, un cik ir vīrieši, cik ir sievietes, un tu viņam sagatavo Ziemassvētku dāvanu. Man liekas, tas daudz personīgāk ir, vai ne? Tā kā, ja tu gribi šajā projektā iesaistīties un vēlies to, nav noteikta summa. Protams, šeit nevajag dāvināt datoru, bet kaut ko tu gribi, kas varētu iepriecināt cilvēkus gados, tad arī lūdzu piesakies pie manis, un mēs par to turpināsim arī runāt nākamajās svētdienās, un es domāju, nākamo svētdienu man būs zinām arī cilvēki, cik daudz tur viņi ir. Saka. Man ir tāda sajūta, kad cilvēki domā, es nezinu, ko taisīt. Pasakiet kādas idejas, kas vecākiem cilvēkiem varētu darīt. Jūs varat vai nu ģimene vai individuāli jūs varat uztaisīt 1 vai 2 vai 10 dāvaniņas, ielikt iekšā, ko jūs gribat, un mēs tad tā grupa, kas brauks, tad arī aizvedīs. Jā. Tā kā kur idejas ir daudz, man liekas, tas ir... Es apsolu nākamo svētdienu noskaidrot, es zinu, ka apmēram 20, drusku ap 20 tie cilvēki, 23 vai 22 kaut kas tāds, tā kā nav daudz, un es noskaidrošu, ja vīrieši, sievietes, varbūt ir kāds konkrēts vajadzības arī. Labi, tad vēl, tagad mēs uzliksim informāciju, kas ir mums atsūtīta, ir kā plakātiņš, lai jūs labi redzat. Tātad, draudzi jaunā dzīve aicina uz misijas dienām. 1. 2. decembris, tātad tas ir atvērts ne tikai viņu draudzes cilvēkiem, bet tik vienam kristietim, kurš vēlas mācīties evaņģelizēt. Tātad 1. decembris 6. vakarā ir evaņģelizācijas apmācība. Tur būs kāds kalpotājs no Norvēģijas. Nelasīšu labāk viņu vārdu, ka nepareizi neizlasu. Un tad arī evaņģelizācija pilsētā un arī sadraudzība pēc tam. Un tas ir tātad, man liekas, sanāk, man liekas, tas ir piekdiena, sestdiena, kaut kas tāds. Ja? Bet 1. 2. decembris tu pats var ierakstīt kalendārā. Un ik viens var piedalīties, tā kā droši, ja jums ir interese un jūs vēlaties vienkārši mācīties par evaņģelizāciju, tās ir iespējas, kuras tiešām ir vērts ņemt vērā, jo, ja tā ir joma, kurā tu saki, es gribu vairāk kaut ko par to zināt, tad, jā, aicinām. Un otra lieta, šī ir 9. decembris, kā es teicu, Ziemassvētku tuvojas, pasākumu arvien vairāk paliek. 11:00 būs Jelgavas kopdraudžu, ja varētu teikt, dažādo draudžu, kāds Jelgavā ir dievkalpojums, kopdievkalpojums. Tas notiks Vasarsvētku draudzes telpās 9. decembris 11. Tā kā arī varat ieplānot, tā ir sestdiena pa dienu, kopīgs dievkalpojums. Tas nav kā evaņģelizācijas dievkalpojums, bet vairāk kā draudzes sanāk kopā, lai kopīgi pielūgtu. Arī slavēšanas grupa kopīgi tiek veidot, ja kādam ir briesmīgi interesi
ne briesmīgi, bet ļoti, ļoti vēlās arī dziedāt uz skatuves. Es zinu, ka mēs visi varam dziedāt lejā sēžot, jūs jau esat to sapratuši, ka var, vai ne? Bet tu gribi uz skatuves dziedāt, tad arī tāda iespēja ir, tad tu vari pienākt pie manis vai pie Adriana. Ja Adrianam ir visa informācija nepieciešamā, jo tur ir mēģinājumi, uz kuriem jāiet, ir tāpat vien tev mikrofonu nedos, nevarēs dziedāt visu, ko grib. Ja. Tā kā, ja ir interesi, tad pie Adriana var pieteikties uz to, jo sāksies drīzumā tie mēģinājumi. Tur, man liekas, 2 mēģinājumi pirms tam ir. Ok, tie ir visi mana informācija. Ja kādam kaut ko aizmirsu, neaizmirsu. Okay. Jā, atgādinu arī par iespēju ziedot. Draudzēji, tā ir iespēja patiesībā parādīt savu ticību tam, ka Dieva vārds saka, ja mēs dodam, mums tiks dots. Bībele saka, dodiet. Bībele saka, ka Dievs mums ir devis visāda veida žēlstību, mums ir viena ir pilnīga iztikšana, un viņš ir tas, kas dod mums gan sēklu, ko sēt, gan maizi, ko ēst. Un par sēklu, ko sēt, tur ir runa tas, ko mēs dodam, mēs atdodam to, mēs iesējam. Un mēs zinām, ka Dievs ir tas, kas apgādā mūsu dzīves, un patiesībā mēs ar to pasakam, Tēvs, tu esi finansēs un visās lietās mans avots, un es gribu tev pagodināt arī ar savām finansēm. Tā kā šeit ir, kur Juris jau stāv ar aploksnītiem, ja kāds vēlas dot skaidrā naudiņā, tad pēc tam varat iemest aizmugurē kastītē, vai arī ar pārskaitījumu ir iespējams to darīt. Jā, es uztaisīšu pauzīt, lai tev ir iespēja pārslēgties. Un, Anti šodien kalpos ar vārdu, bet es nesen dzirdēju, vai redzēju, neatceros kā, bet piemērs par Ābrahāmu un Latu. Viņiem bija iespēja izvēlēties savā starpā, kuru zemi ņemt. Un Ābrahāms, viņš teica Latam, ej un izvēlies pašu labāko zemi, vislabāko, kādu tu vari atrast, ej un izvēlies, es neko neteikšu, un tas, kas paliks pār, tas būs mans. Un tas komentārs bija tāds, ka Ābrahāms redzēja avotu, savām svētībām avotu no Dieva. Savukārt Lats, viņš tajā brīdī redzēja, ka viņa darbs, viņa manta, tas ir svētība avots, bet beigās mēs zinām, ka Ābrahāms viņš bija daudz svētītāts dzīvē, jo viņš uzlika pareizo uzsvaru uz lietām. Amen. Dievs ir labs. Vienkārši pagriezies, tagad baigais skaņa, tā kā par rādio skanēt. Tur pagriezies par kādu, kas tev blakus sēž un pateikt viņam, skaties viņam acīs, saka, Dievs ir labs. Amen. Un īpaši zinu, kad viņš ir labs tajās situācijās, kad liekas, es te viens bedrē esmu. Neviens mani nesaprot, tad tas ir brīdis, kad teikt, Dievs, tu esi labs manā dzīvē. Jo tas, ko mēs sakam, tas ir tas, ko mēs ieraugam. Tas ir tas, uz ko mēs sākam fokusēties. Tad, kad mēs runājam par bedri, viss, ko mēs redzam, ir bedre. Un patiesībā ar saviem vārdiem par bedri mēs to bedri rokam vēl dziļāk. Bet tad, kad mēs ieraugam Dievu un viņa iespējas, ko viņš var izdarīt ar mums tur bedrē, tad patiesībā tad katru reizi, kad mēs sakam, Dievs, tu esi mans palīgs. Šī nav paliekama vieta, Dievs, tu mani no tā izvedīsi. Tu tādējādi veido pakāpienus, ar kuriem tu kāp ārā no tās bedres. Tā kā tā ir laba lieta, ko ņemt vērā. Jo parasti, tad, kad mēs tajā bedrē esam, mums liekas, tas ir uz mūžiem. Tas ir, un tāda sajūta, tu varbūt tur esi stundu tikai bijis, tev liekas, es te mūžīgi esmu. Jo tas ir tā bilde, kādu vēlns mums mēģina attēlot. Tad, kad mēs esam grūtās situācijās, mēs redzam to situāciju, un ir tāda sajūta, es neredzu vispār izēju no tā ārā. Sāc runāt to, ko Dieva vārds saka, un tās būs trepes, kas tev izvedīs ārā no tā. Halleluja. Un draudze ir laba vieta, kurā nākt brīžos, kad tu jūties bedrē. Sliktākais, ko tu vari darīt, tad, kad tu esi kādos izaicinājumos, ir apsēsties mājās un sākt raudāt par bedri, par sevi un par visu savu dzīvi. Bet tā vietā nākt uz draudzi, jo pirmkārt, te ir vieta, kur kāds noteikti tev pateiks, ka Dievs ir labs, un kas tavu fokusu novērsīs no tā, kur tu pašlaik esi. Tāpēc Dievs arī draudzi ir veidojis, lai mēs nāktu, lai mēs viens otru celtu. Mēs viens otram esam vajadzīgi. Vienkārši paskaties uz to otru cilvēku, kuram tu vēl neteici, ka Dievs ir labs, pasaka, tu man esi vajadzīgs. Un kaut arī, ja tu kaut arī pie sevis domā, jā.
Bet tu esi, vai mēs esam, Dievs mūs ir salicis vienā miesā, un Bībele saka, ka mēs esam kopā salikti, un mēs darbojamies un funkcionējam, un miesa nevar funkcionēt, ja katrs tās konkrētais miesas loceklītis nefunkcionē tā, kā viņam būtu jāfunkcionē. Bībele saka, Kristus miesa iegūst spēju augt, tad, kad katrs mēs ieņemam savu vietu. Tā kā tu, ka tu neesi, mēs nevaram funkcionēt tā, kā mums vajag funkcionēt. Slavu Dievam par to, ka tu esi šajā draudzē. Halleluja. Es gribu mazliet arī tādu fokusu šodien uzlikt uz to, ko Dievvārds saka attiecībā uz mums. Un tā vērts, ko es gribu teikt, es negribu, ka viņi izklausās negatīvi, jo tas nav tas, kā es gribu to pateikt. Lūdzu, tu zini, ka Dievvārdu var klausīties divjādos veidos. Tu vari vai klausīties vai lasīt. Tu vari lasīt un vienmēr redzēt nosodījumu un redzēt tajā, cik tu neesi pilnīgs un kāpēc tu vēl nedari to un to un to, vai tu vari redzēt pozitīvu un tu vari skatīties un teikt, jā, Dievs mani redz šādu. Tas nozīmē, ka tas ir iespējams. Es varu tāds būt. Dievs mani tādu redz, nevis kāpēc es tāds vēl neesmu. Un tas arī ir izvēle. Tas ir tas fokusa moments, kā mēs nofokusējamies dzīvē. Un ja mēs varētu atvērt vēstuli Filipiešiem 2. nodaļu un no 15. panta. Un es zinu, ka ir cilvēki, kuriem, es domāju, mums katram ir kaut kāds izaicinājums, ar ko mēs šobrīd ejam, vai ir kaut kādas situācijas mūsu dzīvē, un es šo vēsti nerakstīju, tāpēc, ka es zinu, ka jums ir kaut kādas situācijas. Es ticu, ka Dievgars man mudināja, un es ticu, ka tā var būt kaut kāda atbildi, kas mums var atnākt. Tāpēc es tāds tēvs, es gribu dzirdēt no tevis šodien. Amen. Filipiešiem 2.15, un es lasu. Topiet nevainojami un šķīsti Dieva bērni, būdami neaptraipīti, sakropļotas un samaitātas paudzes vidū, kur jūs mirdzat kā zvaigznes pasaulē. Wow. Es izlasīju kādu tulkojumu no paplašinātā tulkojuma, kas ir angļu valodā, un tur ir rakstīts tā. Lai jūs parādītu sevi nevainīgus un šķīstus, neaptraipītus un nesabojātus, Dieva bērnus bez vainas, aplamas un ļaunas paudzes vidū, kas ir garīgi izkropļota un sagrozīta, kur jūs esat redzami kā spožas gaismas, jeb kā zvaigznes vai bākas, kas skaidri spīd tumšajā pasaulē. Tas ir kaut kāds uzdevums, jeb misija, ko Dievs mums ir katram iedevis. Šak tava misija ir būt par bāku šajā pasaulē. Ko bāka dara? Viņa vienkārši spīd tā kā Ziemassvētku lampiņas un vienkārši viņa parāda ceļu. Viņa parāda virzienu tiem, kas ir tumsā un nezin, kur iet. Tātad Dievs tev un man, ja tu tagad domā, ok, kāda jēga manai dzīvei? Lūdzu, tava misija ir būt par gaismu šajā pasaulē un rādīt ceļu cilvēkiem, kur ir tumsā. Piekrīti man, Dievvārds to saka, ka mēs, lai jūs esat redzami kā spožas gaismas, jeb zvaigznes vai bākas, kas skaidri spīd tumšajā pasaulē. Kas mūs padara par tādiem? Kāpēc mēs vispār varam spīdēt? Vai mēs spīdam tāpēc ar savu harizmu, vai tāpēc, ka mēs vienkārši esam vienmēr dzirdami un skaļi? Tāpēc, ka mums vienmēr ir viedoklis, kuru mēs nekad nevaram paturēt pie sevis, bet mums ir jāpasaka? Vai mēs esam tie, kas vienmēr norādam citiem, kas viņiem ir jādara, jo mēs vienmēr zinām labāk? Vai tas ir tas, kas padara mūs par gaismu vai par bāku šajā pasaulē? Droši vien nē. Nevienam nevajag tādu bāku, vai ne? Bet tas ir Kristus mūsos, kas mūs padara par to. Jo, ja jau mēs paši tādi varētu būt, tad jau ik viens cilvēks pasaulē var būt bāka sev. Bet mēs redzam, ka mēs paši par sevi droši vien, mēs nevaram spriest par visiem, bet mēs par sevi varam teikt, ka tu kā bāka bez Kristus joprojām bija tumsā, un tu neredzēji lietas tā kā tās patiesībā ir. Tas nozīmē, tas, kas ienesa gaismu tavā dzīvē, ja tu spēji sāki ieraudzīt lietas skaidri, ir tas brīdis, kad Kristus ienāca tevī. Kad mainījās tava būtība pilnībā, kad tu kā cilvēks izmainījies, tāpēc, kad Dieva dzīvība ienāca tevī. Un tad jautājums ir, kā šī gaisma var tikt redzama? Okay? Ja viņa netiek redzama caur to, ka mēs visiem sakam, ko viņi dara nepareizu, kā tā gaisma, kā jums šķiet, kā tā gaisma to redzama? Varat savus domas teikt.
mēs vienkārši spīdam. Es kaut kā nemanīju, ka te kaut kā bija tumšs, ka mēs ienācām tik un tā. Caur labiem darbiem, vēl kā? Caur labiem vārdiem, vēl varbūt. Sandra kaut ko teica. Otru cilvēku ceļot, labi. Kā mēs varētu kopā to nosaukt? Mēs varētu to nosaukt ar savu rīcību, ar to, kā mēs uzvedamies, ar to, kāda mēs esam šajā pasaulē. Cilvēki mūs nolas. Tas, ja tu stāvēsi nekustīgs stūrītī, droši vien tevi nepadarīs par bāku, vai ne? Tajā brīdī, kad tu atver savu muti, tajā brīdī, tad, kad tu sāc kaut ko darīt, tas ir tas brīdis, kur tā bāka var sākt darboties. Piekrītat tam? Okay. Man patika tulkojums, es domāju par to, ja man ir jāspīd šajā pasaulē, un tā spīdēšana nenotiek vienkārši tāpēc, ka Jēzus ir ienācis manī, jo cik no jums zinat, ka varbūt esat satikuši cilvēkus, kuri ir kristieši, varbūt tu pats tāds esi, bet tu necau roku, ja? Un tu saki, tā mana gaisma tāda štruntīga. Jeb tai gaismai, kas no manis spīd, gluži neviens negrib sekot, jeb tās nav gluži tā gaisma, kas ir Jēzus manī. Droši vien, ka mēs katrs varētu teikt, vai kaut kādās konkrētās situācijās, kur tā ir bijis. Bet kas ir tas, kas liek tai gaismai, kas ir manī, kas ir Kristus manī, spīdēt tā, ka cilvēki ierauga gaismu? Un es skatījos turpat Filipiešiem, man likās interesanti tā 2. nodaļas par iesaku visu Filipiešu vēstuli, jums kaut kad izlasīt nākamajā nedēļā. Un mēs lasām no 12. panta, un es lasīšu sākumā latviešu tulkojumu, es lasu 12. gada tulkojumu, jums ir cits, tad viss kārtībā, un pēc tam izlasīšu angļu valodā kādu tulkojumu, man liekas, labi pateikts ir. Tātad 12. pants ir pirms viņš runā par to, lai mirdzat jūs kā gaisma. Viņš saka, tādēļ mani mīļie, kā jūs vienmēr esat bijuši paklausīgi, ne tikai man klātsot, bet daudz vairāk manā probūtnē, kā tas ir tagad, bijībā drebot, darbojieties savas pestīšanas labā. Pāvils dod uzdevumu Filipiešiem, darbojieties savas pestīšanas labā. Un tā virspusē lasot varētu doties, kas tad mums vēl jādara pie savas glābšanas, vai tad Jēzus nav visu izdarījis, par ko Pāvils šeit runā. Un tad skatījos Filipiešiem 2. nodaļas 12. pantu, New Living Translation, angļu valodas tulkojumā, un es viņu iztulkoju, un es izlasīšu, man liekas, tas ļoti labi paskaidro to domu. Dargie draugi, jūs vienmēr ievērojāt mans norādījums, kad es biju ar jums, un tagad, kad esam prom, tas ir vēl svarīgāk. Cītīgi strādājiet, lai parādītu savas glābšanas rezultātus, paklausot Dievam ar dziļu pietāti un bijību. Šis tulkojums saka, ka mums ir kaut kas jādara, ka mums ir jādarbojas, tā kā Ledžas tulkojumā teikts, darbojieties, jeb šajā tulkojumā strādājiet, lai savus glābšanas rezultātu padarītu redzamu citiem cilvēkiem. Tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad tā glābšana, kas ir notikusi manā sirdī, kad es pieņēmu Jēzu par savu kungu un kļuvu par jaunu radījumu Jēzu Kristu, ka man ir kaut kas jāsāk darīt, lai tā glābšana būtu redzama arī citiem cilvēkiem, lai tā gaisma, kas no manis spīdētu, sāktu rādīt kādam ceļu. Un skatījos arī kādā citā tulkojumā, vēl kas ir New King James tulkojums, kur ir teikts, izstrādājiet savu pestīšanu, darbojieties, strādājiet pie savas glābšanas, izstrādājiet to. Nozīmē, tas ir darbības, kaut kas prasa mūsu darbību, vai ne? Pastījot grieķu valodā, ko tas vārds izstrādāt nozīmē. Pilnībā izstrādāt, padarīt pilnību, paveikt, netieši pabeigt, radīt, izpildīt. Un domājot, to varētu teikt, ka mēs varētu teikt, ka izstrādāt savu glābšanu nozīmē padarīt redzamu to rezultātu, kas ir noticis mūsos. Mēs esam tagad jauna radījuma Jēzu Kristu. Un acīm redzot, Dieva vārds mūs māca, ka to var redzēt. Tas, ka tu esi glābts, tas, ka tu esi kļuvis par jaunu radījumu, tas ne tikai ir garīgs fakts, kas ir apstiprināts debesīs un kas padara tevi par Dievu bērnu un tevi aizved uz debesīm, bet tam ir jābūt redzamam arī šajā pasaulē, ne tikai tev zināmam.
Es atceros kādu mācītāju, kurš stāstīja, viņš saka, viņam bija darba kolēģis, kurš nekad nevienam nestāstīja, ka viņš ir kristietis. Un viņš bija 10 vai cik gadus nostrādājis savā darba vietā, un viens pat nebija nojauts, ka viņš ir kristietis. Un man liekas, pat arī tad, ja kristietis nepasaka nevienu vārdu, jābūt nojaušamam, ka viņā ir kaut kas. Man šķiet, jo Bībele saka, ka ne tikai mūsu vārdi ir tie, kas rāda gaismu, bet mūsu darbi ir tie, kas rāda gaismu. Mūsu rīcība, mūsu uzvedība ir tā, kas rāda gaismu šajā pasaulē cilvēkiem, un tā rāda gaismu uz Kristu. Tad jautājums, kā mēs varam parādīt savus glābšanas rezultātus? Vai glābšanai ir jābūt redzamai mūsu dzīvē? Vai mūsu dzīvē ir jābūt atšķirīgai no tās dzīves, kādu dzīvojam pirms mēs bijām glābti? Vai mana dzīve un mana rīcība, attiecības ar cilvēkiem, tas, ko es runāju, atšķiras tagad, nekā tas bija pirms es biju glābts? Un tie visi ir labi jautājumi, kurus sev uzdot. Un tie nav jautājumi, lai tagad, es nožēlojamais, un tagad ieiet stūrītī un sāk sev žēlot. Nē, bet tad kaut kas man ir jādara citādāk, nekā es līdz šim esmu darījis. Man ir kaut kā jādarbojas, ja man ir jāizstrādā savu pestīšanu, lai tas, kas ir noticis manā iekšienē, lai tas būtu redzams cilvēkiem. Un lai es varētu piepildīt to misiju, ko Dievs man ir devis, būt par bāku šajā pasaulē. Saki, mana misija ir būt par bāku. Amen. Āmen, tur teikt, kas tad es par bāku, kurš grib man sakot? Dievs par tevi saka, tu esi bāka šajā pasaulē cilvēkiem, kas nepazīst Dievu. Tā ir tava misija. Jā, manai tātad atbildēju uz visiem šiem jautājumiem, ko es iepriekš teicu, viņai patiesībā vajadzētu būt jā. Manai dzīvei, arī manā ikdienā, nevis tikai svētdienā, kad mēs sanākam visi skaisti kopā, būtu jābūt atšķirīgai no tās dzīves, kādas dzīvoju pirms es kļuvu glābts, pirms Kristus ienāca manā dzīvē. Un tā ir laba vieta, kur mēs, katru reizi, kad mēs nonākam pie šiem kritiskiem jautājumiem, kuro mēs redzam neatbilstību tam, ko varbūt mēs gribam redzēt, tas ir labs brīdis, kur pieņemt lēmumus. Tas nav brīdis, kur sveikt, vai, kāds es slikts, esmu kristietis. Nē, tas ir brīdis, kur, es kaut ko neredzēju, bet tagad es redzu, Dievs, es gribu, ka tavs vārds sāk ietekmēt manu dzīvi, un es gribu būt par to bāku. Nevis es nekad nebūšu. Nē, tu būsi, jo Dievs tev redz tā. Viņš tev jau iedevis to misiju. Pirms tu vispār, var sakot, sāki spīdēt. Viņš tev tic, Dievs tev tic. Bībele saka, ka mūsu vecais cilvēks, jeb tas iepriekšējais cilvēks, kurš bija pirms tu tiki glābts, ka viņš ir miris. Viņa vairs nav. Līdz ar Kristu es esmu krustā sists, Bībele saka, un tagad nedzīvoju es, jeb nedzīvo vairs mans vecais cilvēks, mana vecā daba, mana personība, vai vienalga, kā mēs sevi attaisnojam, bet manī dzīvo Kristus. Un tas ir tas, ko Dieva vārds saka par tevi. Tur teikt, es nevaru tā teikt par sevi, bet tas, ko Dieva vārds par tevi saka, un tas ir tas, ko tev ir jāsāk teikt par sevi. Mans vecais cilvēks, kāds bija tavs vecais cilvēks? Nu, es par sevi, man dikti jāstāsta apkārt, man bija 16 gadi, kad es kļuvu glābta, bet mans vecais cilvēks, es muļķības gribēju darīt. Ko 16 gados, kāds tās muļķības, bet ir kāds muļķības, ko darīt. Man gribējās vienmēr būt tam, kas pēdējā paliek, tad, kad ir pasākumi. Es domāju par ballītēm. Man gribējās būt skaļākajai. Varbūt tas joprojām man ir, bet es ceru, ka Dievs to var izmantot. Grūti atceries, tas bija sen, man gribētos būt pierakstīts, kāda es biju toreiz, bet es atceros, ka pirms es biju glābta, bija kaut kāds brīdis, kur es sapratu, kad kaut kas nav kārtībā ar mani. Un man liekas, mēs katrs kaut kur savā dzīves posmā, varbūt pirms mēs kļuvām par kristiešiem, mēs sapratām, kaut kur nevelk līdz galam. Un man bija tāda, es nevaru būt pietiekami laba. Es atceros, ka es pati sev teicu, es nespēju būt pietiekami laba. Es gribu būt laba, bet es nespēju būt pietiekami laba. Un tad, kad Jēzus ienāca manī, šie jautājumi izzūd. Man vairs nebija šo jautājumu. Es kļuvu laba, jo viņa labums ienāca manī. Un tas ir tas, kā Dievs tevi redz. Un tas ir tas, kad tu rīt no rīta pamosies, vai šovakar, kad tu tīrīs zobus. Es iedrošinu tevi, skaties spogulī un saki, vecais cilvēks ir miris.
tas vecais cilvēks, nu var nosaukt visas tās lietas, ko tas vecais cilvēks darīja, kurš tev nepatika. Viņš ir miris, aprakts, beigts. Es nezinu, cik reizes tev to vajag teikt. Piemēram, ja tavs vecais cilvēks bija tāds, kas, pieņemsim, bija ļoti greizsirdīgs, ļoti skaudīgs vai greizsirdīgs, un tas ir tas, kas bojā tev dzīvi, tad tu sev skaties spoli un saki, tas vecais greizsirdīgais cilvēks ir beigts. Viņš ir miris kopā ar Jēzu Kristu. Un es tagad dzīvoju jaunais radījums. Kāds tas jaunais radījums ir? Bībele saka, viņš ir radīts pēc Dieva tēla un līdzības. Viņš ir tāds, kāds Dievs ir. Tas jaunais, kas tu esi, tāds ir. Tu neesi greizsirdīgs. Tas ir tas vecais cilvēks, kas cenšas, ja patiesībā vēlns, kas tev cenšas atgādināt pagātni, un viss, kas tev tajā brīdī ir jādara. Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Pilnīgi jauns radījums, pārradīts Dieva līdzībā. Mēs zinām, ka mēs nevaram neko pielikt pie tās glābšanas, ko Kristus ir paveicis. Viņš ir pilnīgu glābšanu izdarījis, bet Dieva vārds saka, ka mums ir kaut kas jādara, lai šī glābšana būtu redzama. Kristus, tas tāpat, ka viņš tevi neapturēs tavu muti tad, kad tu gribēsi pateikt to, ko tev nevajag teikt. Mums pašiem, tad, kad atnāk tās izaicināšās situācijas, mums ir jāpieņem lēmums. Es rīkošos kā jauns radījums, vai es rīkošos kā mans vecais cilvēks. Un es teikšu, tas prasa treniņu, jo bieži vien tas vecais, tā inerce no tavas vecās dzīves, tava miesa joprojām grib rīkoties tā, kā viņi grib rīkoties. Tad, kad tu pieņēmi Jēzu par savu kungu, tavs gars piedzima no augšienes. Tie no jums, kas varbūt nav dzirdējuši, tu esi trīsdaļīgs. Cilvēks sastāv no 3 daļām. Ir gars, dvēsele un ķermenis. Cilvēka gars ir tā vieta, kurā Dieva gars iemājo tad, kad mēs pieņemam Jēzu par savu kungu. Un tā ir mūžīga daļa, tā ir tā daļa, kas dzīvo mūžīgi. Un gars ir visiem cilvēkiem. Arī glābtiem, neglābtiem, un tā ir mūžīga daļa, tāpēc ik viens cilvēks dzīvos mūžīgi. Atšķirība ir, kur viņš pavadīs mūžību. Cilvēks, kura dzīvē nav ienākus glābšana, nav ienākus Dieva dzīvība, viņš dzīvo nāvē, un viņš dzīvos mūžību nāvē. Jeb Bībele saka, kopā ar vēlnu un viņa eņģeļiem. Bet mēs varam izvēlēties dzīvot dzīvībā, un mūsos ienākus Dieva dzīvība, un Dieva gars iemājojas ir mūsu garā. Un tad ir mums dvēsele. Kas tā dvēsele tāda ir? Dvēsele, tas ir mūsu prāts, mūsu intelekts, tā ir mūsu griba, tās ir mūsu emocijas. Un tā ir daļa no mūsu cilvēka, kura neizmainās brīdī, kad mēs pieņemam Jēzu par savu kungu. Vai tu esi to piefiksēji, ka tad, kad tu tiki glābts, tas nebija tā, ka no rīta tu pamodies un vienkārši tev tikai labas domas, tikai labas vēlmes, varbūt kādu brītiņu. Un tad kāds pēkšņi nobremzēja tev priekšā ar mašīnu, un tad izlauzās no tevis visa tā lavīna, kura bija tur jau kādu laiku krājusies. Ja? Un tu saprati, kas nav kārtībā, es taču esmu glābts, kāpēc es tā runāju? Okay, tā tad kaut kas man ir jādara lietas labā. Un tad ir mūsu ķermenis, jeb tā māja, kurā mēs dzīvojam. Un runājot par mūsu garu, mūsu gars ir mūsu patiesā būtība. Tas esi tu. Tas ir tas, kas ir glābts, kas ir svēts, kas ir taisnots, un tas ir tas jauns radījums Jēzu Kristu. Bībele runā par to, ka mums ir jāuzvelk šis jaunais cilvēks, jeb tas iekšā, kas ar mums ir noticis, šī jaunpiedzimšana, šis svētums, labums, viss, kas ir ienācis mūsu garā, ka mums viņš ir jāuzvelk uz āru, lai viņš ir redzams. Bībele saka, uzvelciet jauno cilvēku tā, lai viņš būtu redzams. Un Dieva vārdā nav teiks, ka Dievs uzvelk mums jauno cilvēku, bet ka mums ir jāuzvelk šis jaunais cilvēks. Dievs mums kā kristiešiem ir mudinājis kaut ko darīt, un tas, kā mēs to varam, šo jauno cilvēku pirmām kārtām, kā mēs viņu varam uzvilkt, mēs noskaidrojot to, kas tad mēs esam Jēzu Kristu. Tu nevar uzvilkt kaut ko jaunu, ja tu nezini, kas tas jaunais ir. Tev ir jāzina, kas tu esi Jēzu. Tev ir jāzina, ko Dievs priekš tevis ir izdarījis. Un to tu vari noskaidrot, lasot Bībeli. Lasot labas grāmatas, kā pieņemsim, es iesaku izlasīt grāmatu viņā, maziņu grāmatiņu, tur ir daudz raksturvietas, kuras runā par to, kas mēs esam Jēzu Kristu, kā Dievs mūs tagad redz caur Jēzu Kristu. Un tas ir tas, kā Dievs redz tevi un kā tev būtu sevi jāredz. Un tev būtu jāinformē savs prāts, savas emocijas un sava griba, lai arī viņi saprot. Un tavu miesa, viņa būs tā, kas darīs to, ko tavs prāts viņai teiks darīt.
Bībele saka, Romiešiem 13. nodaļa 14. pāns mēs varam uzšķirt. Romiešiem 13, 14. Bet terpieties kungā Jēzu Kristū un rūpēs par miesīgo neizdabājiet iekārēm. Kāds cits tulkojums saka, bet terpieties kungā Jēzu Kristū un neapgādājiet miesu, lai apmierinātu tās kārības. Bībele saka, mēs uzvelkam Jēzu, pēc būtības uzvelkam Jēzu. Efeziešiem 4. nodaļa no 17. pānta es lasīšu. Efeziešiem 4, 17. To es jums saku un apliecinu kungā, jums vairs nav jāstaigā, jeb jādzīvo tā, kā pagāni dzīvo sava prāta tukšībā. Ja tu varētu teikt, man vairs nav jādzīvo tā, kā es dzīvoju pirms es kļuvu glābts. Jo mans prāts bija tukšs, es nezināju, kas ir tas, ko Dievs manā labā bija izdarījis. Jo šādi cilvēki, kas nezin to, kas nav glābti, Bībele saka, viņi ir aptumšoti saprašanā, atsvešināti no dievišķās dzīvības, savas nezināšanas un sirds nocietinātības dēļ. Viņi ir zaudējuši kauna jūtas un nodevušies izlaidībai, nepiesātinātami, ļaudamies visādai nešķīstībai. Ne tā jūs esat iepazinuši Kristu, ja cienām, Kristus tāds nav. Ja jūs esat dzirdējuši un mācījušies patiesībā, kāda tā ir Jēzu Kristū. Dievvārds tālāk saka, tad atmetiet savu iepriekšējo dzīvesveidu un veco cilvēku sevī, kas savās iekārēs nomaldījies iet bojā, atjaunodamies savā prātā un garā, un ietērpieties jaunā cilvēkā, kas radīts pēc Dieva taisnībā un patiesā svētumā. Dievs tā kā iedod pilnīgu formulu, viņš saka, kādā veidā tu vari atmest savu iepriekšējo dzīvesveidu, kādā veidā tu vari tikt galā ar tām lietām, kas tavā dzīvē nav kā gaisma priekš citiem cilvēkiem. Viņš saka, pirmām kārtām, atmetiet to iepriekšējo dzīvesveidu, atjaunodamies savā prātā un garā. Ja tāds cits tulkojums saka, atjaunodamies savā prāta garā. Ja mēs varētu teikt, ja mēs skatāmies vēstuli Romiešiem 12. nodaļu un 2. pantu, Dievvārds saka, atjaunojieties savā prātā, lai jūs varētu saprast, kāda ir Dieva griba. Tātad viens no varētu teikt, soļiem, kādā veidā es varu tikt galā ar savu veco cilvēku, ir tām lietām, kas nepagodina Dievu, es varu to izdarīt, atjaunot savu prātu, savus zināšanas par to, kas es esmu Jēzu Kristū. Romiešiem es lasīju no Romiešiem 12. nodaļas 1. un 2. pantu. Pāvils viņš saka, netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā. Šik veids, kā es nedzīvošu tāpat kā cilvēki, kur nepazīst Dievu, veids, kā es varēšu būt atšķirīgs, ir tad, ja es atjaunošos savā prātā, jeb es mainīšu savu domāšanu. Par ko man ir jāmaina savu domāšanu? Pirmām kārtām pašam par sevi. Kas es esmu tagad? Ko Dievs priekš manis? Kas Dievs priekš manis ir? Ko viņš priekš manis ir izdarījis? Ko Dievs saka par mani? Bībele saka, tu esi jauns radījums Jēzu Kristū. Saka, es esmu jauns radījums Jēzu Kristū. Amen. Tu biji garīgi miris, tu biji ceļā uz elli, velns bija tavs tēvs, un tev bija velna daba, pirms tu kļuvi glābts. Tur teikt, nē, es cik slikts nebija. Tas ir tavs garīgais stāvoklis, tieši tāds bija. Bībele saka, mēs ar saviem darbiem nevaram izpelnīties glābšanu, mēs nevaram tikt taisnot caur saviem darbiem. Un cilvēku šo dabu, tu varētu teikt, kāpēc tik slikti par mani saki? Vienkārši visi cilvēki, tāpēc, ka Ādams grēkoja, tāpēc, ka Ādams nodeva Dievu, tāpēc, ka Ādams nepaklausīja Dievu, un tāpēc, ka Ādams ir visas cilvēces tēvs, viņš šo grēka dabu nodevis ir tālāk visai cilvēcei. Un mēs vienkārši to mantojam no saviem vecvecākiem, un tu tālāk nodod saviem bērniem, šī grēka daba pārmantojas no paudzes paudzē. Un mēs piedzimstam jau ar grēka dabu. Tieši tāpēc mums ir vajadzīgs dzirdēt evaņģēliju, lai mēs varētu tikt glābti. Un neviens cilvēks nevar izmainīt to. Pats cilvēks nevar izņemt no sevis to grēka dabu, lai cik labi viņš censtos dzīvot, lai cik labus darbus viņš censtos darīt. Cik daudz cilvēku, es domāju, patiesībā, tāpēc, ka viņi nav dzirdējuši evaņģēliju par Jēzu Kristu, viņi cenšas darīt labus darbus, kas ir apsveicami. Un viņi iespējams pat
atdod visu, kas viņiem ir. Ja? Viņi daudz lietas labas dara citu cilvēku labā, varbūt pat gatavi ir iet nāvē citu cilvēku dēļ, bet tas nemaina dabu, kas ir viņā, jeb to garīgo stāvokli, kādā viņi ir Dievu priekšā. Vienīgais, kas to var izmainīt, Jēzus. Vienīgais, kas to var izdarīt, Dievs to var izdarīt. Un viņš to izdarīja sūtīdams Jēzu. Viņš nomira pie krusta, viņš augšām cēlās, lai viens, kas viņam ticētu, varētu tikt glābts un viņa gars varētu atdzimt priekš Dieva. Slava Dievam. Grēki, bēlna daba tika aizstāta tad, kad tu pieņēmi Jēzu ar svēto garu un Dievu dzīvību un dievišķo dabu. Un tagad tu esi pilnīgi jauns, nevis uzlabots radījums. Pilnīgi jauns cilvēks. Kāds students teica, mums bija līdzīgi šī tēma arī pirmajā kursā, un viņa teica, es beidzot sapratu, ka tad, kad es tiku glābta, es nevis tiku uzlabota un kļuvu labāka. Es nebija tā, ka, okay, es biju jau diezgan laba, bet tagad es kļuvu vēl labāka. Nē, es pilnīgi jauns cilvēks esmu. Pilnīgi jauns. Tas, kas bija, ir miris līdz ar Jēzu, un es esmu pilnīgi jauns radījums. Dievs tagad mājo ar savu dzīvību manī. Dieva dzīvība ir manī. Kad tu neskaties uz sevi no dabiskā, fiziskā skatu punkta, bet kad tu ieraugi sevi Kristū kā jaunu radījumu, jo Dievs tevi tā redz. Viņš vairs neatceras to, kāds tu biji, nedz atcerās arī tavus grēkus. Dievs neatcerās to. Varam mēs kopā pateikt, vienkārši tu pēc manis var atkārtot, es esmu jauns radījums. Viss vecais ir pagājis. Manī viss ir jauns. Man ir jauna dzīvība. Man ir jauna daba. Manī ir Dieva dzīvība. Halleluja, slava Dievam. Tālāk, ja mēs paskatāmies turpat Filipiešu vēstulē, tā mēs gribam mazliet pievērst. Ejam apakaļ uz Filipiešu vēstuli, ko es sākumā lasīju. Un palasīsim tur iepriekš. Jo man liekas, tas brīnišķīgākais ir tas, ka Dievs ne tikai viņš ne tikai saka, ko mums darīt, un ne tikai viņš tā kā nodrošina to iespēju, ka mēs varam būt par bāku šajā pasaulē, bet viņš nāk mums palīgā, lai mēs to varētu izdarīt. Un lasīsim Filipiešiem 2. nodaļa. Filipiešiem 2. nodaļa. Un es lasīšu no 12. panta un mazliet uz priekšu, vienkārši lasa līdzi. Tādēļ, mani mīļie, kā jūs vienmēr esat bijuši paklausīgi, ne tikai man klātesot, bet daudz vairāk man probūtnē, kā tas ir tagad, es bijībā darbojieties savas pestīšanas labā. Un tagad klausies nākamo pantu. Jo Dievs ir tas, kas pēc savas labās gribas rosina gan jūsu gribēšanu, gan darbošanos. Un skatījos kādu citu tulkojumu, un tur ir teikts, ka Dievs ir tas, kas rosina mūsos gan gribēt, gan darīt saskaņā ar viņa labo gribu. Man liekas, cik Dievs ir labs. Es domāju, cik daudz reizes tev ir bijis tā, ka, pieņemsim, tu kaut ko pateici, ne to, ko tev vajadzētu pateikt, jeb tu rīkojies ne tā, kā tu gribi rīkoties, un tev iekšā tu jūt, Dieva gars saka, nebija labi, tas nebija pareizi, un tu ej un tu atvainojies. Un kas ir tas, kas tevī to dara? Dievs tas, kas rosina tevī, tā Dieva dzīvība, kas ir tevī, viņa tā, kas rosinās tevī, viņa tā, kas ved tev uz dzīvību. Viņš saka, tas nebija pareizi, tu vari rīkoties citādāk, tevī ir Dieva dzīvība. Bībele saka, Dieva mīlestība ir izlieta tevī caur svēto garu. Tu spēji rīkoties mīlestībā, tas nav kaut kas, ko tu nespēji izdarīt, tā ir tikai izvēle. Tās tavu mīlestība ir manī. Bībele saka, uzģērbiet jauno cilvēku. Tad, kad tu svētdien ienāc draudzē, varbūt ir kāds cilvēks, kur tu negribi redzēt, kur tu varbūt tu negribi satikt, vai tev nav tāds noskaņojums, kā kāds varbūt ārā nomācies laiks, novembris, varbūt kaut kas cits vēl noticis ir. Ko nozīmē uzvilkt jauno cilvēku? Tu ienāc draudzē un tu uzvelc jauno cilvēku. Halleluja! Šī ir jauna diena. Dieva žēlstība manā dzīvē ir šajā dienā. Es pateicos Dievam, ka es varu būt draudzē, es varu dzirdēt Dievu vārdu, un tu nebeidz smaidīt. Vai tāpēc, ka tu gribi smaidīt? Varbūt tu negribi smaidīt, varbūt tu gribi raudāt. Bet tu uzvelc jauno cilvēku, jo Bībele saka, tas ir līdzīgs Kristum. Bībele saka, priecājieties vienmēr.
Tu ieraugi kādu cilvēku, kurš pienāk pie tevis un varbūt pasaka tev kaut ko, kas nav īsti brīdī tajā. Un tu uzvelc jauno cilvēku. Un tu neatbildi ne ar ātriem vārdiem. Un tu neatbildi atpakaļ ar nepatīkamu kaut kādu attieksmi. Tu uzvelc jauno cilvēku. Un tās ir tās izvēles, ko mēs darām katru dienu. Tad, kad mājās mēs esam un nenotiek viss, varbūt bērni nenomazgā traukus, tad, kad viņiem vajadzētu nomazgāt traukus, vai vīrs neizdara to un to, vai sieva neizdara to un to. Mums visiem ir izvēle, kā mēs reaģējām uz mūsu dzīves situācijām, bet Dieva vārds saka, esiet par bāku šajā pasaulē, esiet par gaismu, uzvelciet jauno cilvēku, atjaunojiet savu prātu, saprotat to, ka jūs vairs neesat tādi, kādi jūs bijat, jūs esat jauni, Dieva dzīvība ir ienākusi jūsos, Dieva iespējas ir ienākušās jūsos, un tas brīnišķīgākais ir tas, ka Dievs pats ir tas, kas darbojas jūsos, ka jūs gribat darīt saskaņā ar viņa gribu, un viņš arī dod spēku darīt saskaņā ar viņa gribu. Viņš pats ir iesaistīts tajā procesā, tas nav tevis lauša, es tagad sevi lauzīšu. Tas nav tas, kas tev ir jādara. Tas, kas ir miris, vairs nav jālauž, viņš ir beigts, un tas ir tas, kā tev ir sevi jāierauga. Tad, kad tavs vecais cilvēks it kā sāk celties augšā, tu viņam pasaki, viņš ir miris. Tu pat nemēģini, miris, beigts, pagalām, aprakts. Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu, mani ir Dieva dzīvība, mani ir Dieva mīlestība. Šodien aizejot mājās, man Dieva mīlestība plūdīs no manis. Šodien atnākot uz draudz, Dieva mīlestība plūdīs no manis. Šodien aizejot uz darbu, Dieva mīlestība plūdīs ārā no manis. Ko nozīmē Dieva mīlestība? Nozīmē, ka tur nebūs ātrsirdīgi vārdi. Bībeles patiesībā ļoti praktiski ir. Tad, kad viņi runā par jauno cilvēku, viņi skaidri saka, nedusmojieties. Bībele skaidri saka, tad mums visiem liekas, mēs visi esam vainīgi tajā, ka mēs dusmojamies, vai ne? Bet mēs varam pieaugt. Mums varbūt tas jaunais cilvēks ir tā uzvilkts, tā. Tu zini, uzvelc uz vienas rokas, un viņš tā, pārējais vēl viss vecais ir. Ja? Bet tu uzvelc, tas ir visas dzīves, tas ir process, ko tu dari dzīves garumā. Tu trenē sevi, tu velc to jauno cilvēku, kad reiz, kad tev ir šīs situācijas, kad tev ir izvēle, kā tu rīkosies. Es izvēlos uzvilkt jauno cilvēku, un es izvēlos būt par tavu gaismu šajā pasaulē. Attiecībā uz saviem kolēģiem. Liekas, tad, kad veikalā es esmu, tad, kad man priekšā pielien, tad, kad tu tā tante ar savu groziņu man baksta visu laiku, un tu jau ilgu laiku apliecini pie sevis. Bībele saka, ka Dievs pats ir tas, kas dod tev spēku darīt saskaņā ar viņa labo gribu. Tēvs, es pateicos, ka tavs spēks ir manī, un es staigāju tavā mīlestībā, un tu pagriezies un saki, Dievs jūs mīl, vai es jums varu kaut kā palīdzēt? Un tas cilvēks, wow! Vai kasieris nesaskaita pareizi naudiņu, un tu vari visu savu dienas sakrājušos smagumu izliec to vienu cilvēku, bet tajā brīdī tu vari izvēlēties būt par bāku. Un tu saki, es šodien turēšu, es šodien pildīšu to misiju, ko Dievs man ir uzdevis. Es būšu bāka. Es būšu tā bāka, kas spīd un rāda uz Jēzu. Jo tas, ja reiz viņš saka, ka mēs būsim bāka, mēs būsim redzami. Un pat ja tev šķiet, kas tur liels, cilvēki ievēro. Cilvēki ievēro to. Bībele saka, jūs esat redzami kā spožas gaismas, jeb bākas, jeb zvaigznes, kas skaidri spīd tumšajā pasaulē. Izvēlamies būt par bākām. Labi? Atceramies to mūsu ikdienā. Atceramies no rīta, kad tu celies, tu vari ieskatīties uz spoguli un teikt, šodien es esmu bāka, kas spīd un rāda cilvēkiem uz Jēzu, kas rāda uz viņa mīlestību, kas rāda uz to, ko Dievs manā dzīvē ir izdarījis. Viņš man ir izglābis, viņš man ir padarījis par Dieva taisnību, viņš ir visus mans grēkus piedevis. Es esmu Dieva svētums, tagad manī ir Dieva mīlestība, Dieva dzīvība ir pārpilnībā izlieta par mani. Slava Dievam, es spēju visu Kristu, kas mani dara stipru. Un tad, kad tu ieliec sevī šīs raksturvietas, tad viņas tajās izaicinošos brīdos svētais gars vienkārši viņas tev atgādinās. Un tu varēsi izvēlēties tajā brīdī būt par bāku tā vietā, lai ļautu tam veciem cilvēkam smirdēt. Ok. Tēvs, mēs varam lūgt maz brīdi, labi? Tēvs, mēs pateicamies, ka tava mīlestība ir ienākusi mūsos. Es pateicos, Tēvs, mēs esam miruši. Mūsu vecais cilvēks ir miris. Un tagad dzīvo tu caur mums.
Jēzu, tu dzīvo savu dzīvi caur mums. Tu, Tēvs, tava griba un tavi nodomi mūsu dzīvēs. Tēvs, paldies tev, ka mēs esam gaisma šajā pasaulē. Tēvs, tava mīlestība ir tā, kas ir redzama, Tēvs, caur mūsu vārdiem, caur mūsu darbiem. Paldies tev, Tēvs. Halleluja, ka tad, kad mēs esam savā kolektīvā, tad, kad mēs esam savā ģimenē, paldies tev, Tēvs, ka tava gaisma ir redzama caur mūsu vārdiem un caur mūsu darbiem. Tēvs, tāpēc, ka mēs izvēlamies būt par bāku šajā pasaulē, būt par tavu gaismu, Tēvs, kas norāda uz tevi, ka tu esi glābējs, ka Tēvs, tu spēj izglābt tik vienu cilvēku. Paldies tev! Paldies tev, Tēvs, par šo misiju, ko tu mums esi devis. Jēzus vārdā. Āmen. Āmen. Ok. Rīt ir brīva diena, neiz darbu. Tiem, kam ir mājiņu darbs un jāieteikt. Nesaki, ka tev teica, ka nevajag iet. Un lai mums ir jauki šī pēcpusdiena, un mums šodien ir lielā kafēnīca, tur labi smaržo, tā kā noteikti nepēj garām tām durvīm. Esiet svētīti.